Latvijas izlases martā pie valstsvienības stūras debitējot Slavišam Stojanovičam viesos ar rezultātu 1-3 zaudēja Ziemeļmaķedonijai, bet pēc tam ar 0-2 piekāpās Polijas izlasei. Izraēlai veicies labāk, otrā vieta grupā. Viņi iekrājuši 4 punktus par neizšķirt pret Sloveniju un uzvar pār Austriju. When I am a coach, I want to take maximum if it is possible to win, of course, if it is not possible then to take some points, of course. We are playing core for the wins and that's our target. But most of all, we must be compact, very disciplined and not to lose our focus. And all the tactical things we are doing in these past days, try to remember and not to forget, not for a second, to go out of our shape, to go out of our positions, because in this level and Israeli team and that kind of teams can punish you immediately. Pirmo reizi Latvijas valstsvienības sastāvā iekļauts Minhenes Bayern sistēmā spēlējošais uzbrukošais pussargs Daniels Ontužāns, kā arī Liepājas klubu vidējās līnijas spēlētājs Mārtiņš Ķigurs. First 2 days they were a little bit shy, if I can say so, but in general I'm very satisfied what I see. These two players are big perspective. I hope they will develop in the right way, they will play in their clubs, they will avoid some injuries and some other things which can put you out of the balance, but they involved very very fine with the team, they have good connections with all of the players, so I'm really really happy because we can all see some perspective moments for the next period. Paturpinot tēmu par Danielu, kā treņos, kā tu varētu teikt, par tās viņam lielākie plusi? Nu, ir redzams, ka viņš labi spēlē ar abām kājām, diezgan tehnisks spēlētājs ir. Ko es redzēju, tas ir kā tehniski un labi spēlē ar abām kājām. Tā kā abas nākamās spēles Latvija aizvadīs Daugavas stadionā, treneriem ir krietni vairāk treniņu, lai sagatavotos mačiem. Stojanovičs vēl neatklāja, kam uzticēs vietu vārtos. Uz to pretendē Šveices Superlīgas Cīrihs kluba rezervs vārtsargs Andris Vaņins, kā arī viens no labākajiem Polijas ekstraklases vārtvīriem Pāvels Šteinbors. Spēle pret Izraēlu Daugavas stadionā sestdien sāksies 21:45.